Mēs ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 6. Nodaļas. Un vēl Jēzus tiem stāstīja līdzību. Vai tad akls var vest aklo? Vai tie abi neiekritīs bedrē? Māceklis nav pārāks par savu skolotāju. Bet katrs, kas tapis pilnīgs, būs kā viņa skolotājs. Tu redzi gruzīti sava brāļa acī, bet savā acī baļķi nepamani. Kā tu vari savam brālim teikt, brāl, laid, lai es izņemu gruzīti no tavas acis, pat savā acī baļķi neredzēdams? Liekuli, vispirms izņem baļķi no savas acis, tad saskatīsi, kā izņemt gruzīti no sava brāļa acis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Libāniešu dzejnieks un kristietis Halīls Džibrāns raksta: Visa radība eksistē tevī. Viss, kas tevī, eksistē radībā. Starp tevi un kādu tavā tuvumā esošu lietu robeža nepastāv, tāpat kā attālums starp tevi un kādu ļoti tālu tev stāvošu lietu. Visas lietas, mazākās un lielākās, zemākās un augstākās, ir tevī vienlīdz tišciltīgas. Katrs atoms satur sevī visus zemes elementus. Katra gara kustība ietver sevī visus dzīvības likumus. Katrā ūdens pilienā atrodas neaptverama okeāna noslēpums. Katra tava izpausme pati satur visas dzīvības izpausmes formas. Kad mēs katrs sakam es, ar to mēs saprotam katrs to, ar ko mēs identificējamies. Vīrietis, sieviete, latvietis, krievs, tēvs, draugs, skolotājs, aktīvs, lēnīgs, iecietīgs, čakls, dzīvnieku mīlošs, noteikumu ievērotājs, brīvo laiku labāk pavadošs mājās, vai arī kas pavisam cits, bet katram savs. Taču šīs visas lietas, šīs garais saraksts, ko mēs katrs par sevi varam uzrakstīt, šis saraksts ir radies visbiežāk no tā, ka pretējie poli šiem apgalvojumiem īpašumā, īpašībām un paradumiem ir palikuši taipus mūsu izvēles. Mēs vai kaut kas cits ir izvēlējies, ka mēs būsim tie un tie, pie tam patiešām vairum šo izvēļu nav Dievu, bet mūsu pašu vai līdzcilvēku izdarīts. Ja kāds cilvēks ir un grib būt aktīvs un čakls, taipus robežas ir palikusi pasivitāte un kūtrums. Un ja kāds ir aktīvs un čakls, tad ātri vien tam sāk likties, ka visi, kas ir pasīvi un kūtri, ir noteikti sliktāki cilvēki nekā mēs, aktīvie un čaklie. Tas taču ir skaidrs kā diena. Savukārt kādam, kurš ir lēnīgs, neuzņēmīgs un kūtrs, visi šie hiperaktīvie pedanti krīt uz nerviem. Citiem vārdiem eksistē tikai viens veids, kā mēs skatāmies uz lietām, proti mūsu ierastais un iemīļotais. Un tas, kas mēs negribam būt, tas, ko mēs sevī pieļaut nevēlamies, tas, ar ko mēs identificēties negribam, veido tad to, ko sauc par ēnu. Jo tas viss nevis kaut kur pazūd, iekrīt nebūtībā, bet gan tikai un vienīgi paliek ēnā. Un turpin dzīvot mūsos, tikai mēs to aizmirstam tā, ka mums šķiet nekad neesam par to zinājuši. Kas mums ar to var būt kopīgs? Tāpat kā bērni domā, ka iespējams paslēpties aiztaisot rokām acis, un ja tu neko neredzi, tad tevi neviens neredz, tā arī mums šķiet, ka ja šīs lietas neredzam sevī, tad to nav. Bet kā vēl ir? Jo mēs nekļūstam brīvi no realitātes ar to, ka to neredzam vai izlemjam neredzēt. Un šī neredzēšana ātri vien pārvēršas par nejušanu un nepazīšanu, un pārliecība, ka taču pilnīgi mierīgi var dzīvot bez tā visa,
un nesaprašanu un brīnīšanos, nu kā gan var būt tādi cilvēki, kur ir tādi, kāds es nevēlos būt? Nu tādi cilvēki, ar kuriem nav nekas kopīgs, kā tam farizējam ar muitnieku Jēzus līdzībā. Ēna ir ļoti bīstama lieta. Kā viss, kas ir, bet ko mēs neapzināmies un neredzam. Un viss, ko šī ēna mūsos izstaro, tā kā mēs esam pilnīgā pārliecībā, ka tam taču nav nekāda sakara ar mums, bet ar kādiem citiem, tad lūk no šiem citiem, no šīs ļaunās un nenovīdīgās pasaules ārpus mums sāk sabiezēt jau kādas pazīstamas sejas. Re, mūsu vīrs, sieva, darba kolēģi, priekšnieks, politiķi, baznīca, dievs. Tas ir tas, ko ēna, mūsu ēna izstaro. Vai arī vienkārši kāds anonīms ļaunums šajā pasaulē? Jo ļaunums, ko mēs piedēvējam citiem, ir tieši tas, ko mēs atsakāmies redzēt sevī. Un tieši tā arī darbojas visi grēkāžu mehānismi. Un tā kā mēs savu ēnu neuzskatam par sevi, proti mēs to neuzskatam par kaut ko dzīvu, konkrētu, personisku un tādu, ar ko var veidot attiecības, tad mēs vispārinam. Mēs uzzinām, ka kāda pat dzeltenu zvaigzni uzvīmēt. Tāpēc vienīgais, ko patiesā baznīca darīja toreiz, un kas tā ir jādara šodien, nevis jārunā par bēgļiem, tā vēl vairāk nostiprinot šīs grupas atšķirību no citiem, bet gan jāstāv ar evaņģēliju abruņotiem pret šo vispārinājumu un jāpalīdz visiem, kam palīdzība ir nepieciešama, un jāatsakās pieņemt sabiedrības uztiepto, un arvien vairāk tiražēto uzskat, ka viņi viss ir tādi, mūsu apdraudoši un tamlīdzīgi. Būt kristīgam šajā laikā nozīmē neļauties šiem uz postu vedošajiem vispārinājumiem un darīt labu pēc iespējas vairāk cilvēkiem, bet ir tīpaši tiem, kuriem ir liels risks tikt iekļautiem šajā grēkāžu grupā. Un vienīgā iespēja kā dziedināties no šī citu krustā sišanas vāsta ir tas, ko darīja Jēzus. Viņš nevis palika distancē, bet gan tuvojās, sarunājās, pieskārās, satikās, iejutās visos, ko Jēzus laika sabiedrība un vara toreiz bija padarījusi par iztumtajiem, vainīgajiem, svešajiem un izslēgtajiem. Citiem vārdiem, ļauni ir tie citi, jo baisas ir bailes patieso ļaunuma un grēka avotu atrast sevī. Un tāpēc ir tik zīmīgi, ka kristīgais dievkalpojums arī šis vienmēr iesākas ar šo ābecas realitātes apzināšanos. Nevis tie citi, bet es esmu grēcinieks. Jā, patiešām savu ēnu mēs vienmēr pieredzam kā kaut ko ārēju. Un ar to kaislīgi cīnamies. Patiesībā jebkas, par ko cilvēks kaislīgi cīnās, ir saistīts ar viņa ēnu. Iespējams, tāpēc Jēzus mums šķiet tik miermīlīgs, lēnprātīgs, atturīgs, ka viņš atšķirībā no mums ne ar ko necīnās. Viņš nevēlās uzvarēt, nevēlās pārspēt, nevēlās pierādīt. Šīs mūsu kaislīgās cīņas vai kaislīgo cīņu paradoks ir tāds, ka beigu beigās mēs savas enerģijas lielāko daļu iztērējam tieši tam, ko mēs negribam. Mēs nevēlamies būt tādi vai citādi, bet cīnamies ar to citos vai pasaulē. Tā vietā, lai darīt kaut ko pie tā, kas mēs esam, mēs cīnamies ar to, kas mēs nevēlamies būt. Noliegums un cīņa ar to, ko noliedzam,
patiesībā nav nekas cits kā tieši pievēršanās un nodošanās tieši tam, ko noliedzam. Un tāpēc kaut kā kaislīga noliekšana vai kaislīga cīņa ar kaut ko ir visnotaļ skaidra un nepārprotama zīme, ka te slēpjas iespējams šī cilvēka problēma vai šī sabiedrības problēma vai kādas cilvēku grupas vai kopienas problēma. Tāda ārpasaule, tādi apstākļi, kas mūs veido, formē, ietekmē, dara slimus, sliktus vai kādus citādus, tāda ārpasaule nemaz nav. Tas viss ir spoguls, kurā mēs vienmēr redzam tikai paši sevi, jo īpaši savu ēnu, kuru redzēt sevī, mēs esam akli. Un tieši tāpat, kā mēs bez spoguļa nevaram redzēt visu savu ķermeni, no kura daudz kas paliek apslēpts mūsu acīm, tieši tāpat mēs neredzam arī visu no savas dvēseles. Mums ir nepieciešams spoguls, un paldies Dievam tāds ir. Taču, ja attiecībā uz ķermeni mēs taču nedomājam, ka spogulī redzamais pieder pie spoguļa, tad attiecībā uz dvēseli mums ir jāmācās aptvert, ka tas, ko redzam ārpasaulē, mūs ietekmējam, mūs satraucam, tā ir daļa no mums. Tāpat kā daļa no mūsu ķermeņa atrodas ēnā, tā arī daļa dvēseles. Un tā tas ir. Problēma ir, vai tu apzināmies, un vai pieņemam šo neredzamo daļu arī par sevi. Mums vienkārši ir jāatzīst spoguls par spoguli un ēna par sevi. Un mūsu ēnas pašā vidū dzīvo nevis kāds baiss monstrs, bet kāds vesels un dzīvīgs bērns, mūsu patiesā būtība. Tāds kā pagraba bērns, kuru mēs neapzināmies un esam aiztomuši pašos tālākajos un apsvēptajos mūsu dvēseles nostūros. Tas nozīmē, ka ēna ir nevis slikta, bet taisn otrādi. Tā slēpj mūsu patieso būtību. Un tā ir tā cilvēka traģēdija un cilvēces traģēdija, ka mēs neredzam un neapzināmies to, kas esam patiesi, tā vietā esam izveidojuši konstrukciju, ko turam par sevi, kas mums un citiem ir pieņemama. Un šis neaudzinātais pagraba bērns, kā viņš izpaužās, tā izpaužās mūsu ēna. Un tas ir biedējoši. Un tāpēc mēs no tās baidamies. Taču šīs izpausmes ir nevis mūsu ļaunuma vai grēka, bet patiesībā vislielākās svētības un mūsu potenciāla otra medaļas puse. Un tāpēc ir ļoti grūti to pieņemt un saprast. Tāpēc jau no ēnas izpausmēm nevar nedz izvairīties un nedrīkst un nevar arī tās beigu beigās apkarot. Jo patiesībā ar to mēs izvairamies no ceļa uz savu patieso esi un apkarojam to cilvēku sevī, par kuru mums ir jāaug. Skaidrs, ka pirmais, ko mēs piedzīvojam, kad sastopamies ar šo daļu sevī, kuru neapzināmies, ir bailes. Ir visnotaļ biedējoši ar to sastapties un nav nekāds brīnums, jo tas, kā gan savādāk tas varētu būt, ka tas, ko mēs esam centušies dabūt no sevis pēc iespējas tālāk, ir tas, kas mūs biedē. Jo ēna ir visa tā summa, par ko mēs domājam, ka ja tā visa pasaulē nebūtu, tad dzīve būtu skaista, laimīga un piepildīta. Ja tā visa nebūtu, tad pasauli jau būtu Dieva valstība. Un katram šis komplekts ir savs. Varam iedomāties, kas tas viss ir, par ko mēs domājam, ka ja tā visa nebūtu, tad dzīve būtu laimīga, piepildīta un skaista. Taču tā ir fundamentāla kļūda. Domājot, ka ja tā viss nebūtu, tad jau šī pasaule būtu Dieva valstība. Jo Dieva valstība veidojās nevis kaut ko iztumjot no sevis un dabonot pēc iespējas tālāk, bet visu iekļaujot un integrējot. Jo ēnā ir taisni tas, kas ir nepieciešams, lai pasauli tapt par Dieva valstību. Tieši tas, kas pasaulē trūkst, lai tā taptu dziedināt.
Tāpēc ēna cilvēku padara slimu, bet sastapšanās ar savu ēnu veselu. Un tā ir mūsu dziedināšanas ceļa pirmo soļu atslēga. Šīs daļas sevī apzināšanās noved cilvēku pie lielāka godīguma. Šīs daļas neapzināšanās dara cilvēku negodīgu. Iespējams, tieši to domāja Jēzus, kad viņš runāja par liekuļiem. Jo bez ēnas cilvēks izliekās labāks sev nekā viņš ir patiesībā. Tas ir negodīgums pret sevi. Bet godīgums pret sevi ir viens no lielākajiem uzdevumiem, kāda pastāv. Un kad mēs šeit draudzē dažādos kontekstos runājam par sevis iepazīšanu, kad mēs nākam uz kādiem semināriem vai meditācijas vakariem un runājam par šo sevis iepazīšanu, tad taču saprotiet, mēs taču beigu beigās nedomājam par sevis iepazīšanu bez ēnas, bet par savas īstās patības iepazīšanu, jā, savu dvēseles bērnu iepazīšanu, savas ēnas iepazīšanu. Un pie tā ved nevis tikai kādas grāmatas izlasīšana vai kādu semināru apmeklēšana, bet tas, ko kristīgā tradīcija sauc par grēknožēlu. Saprast nevis to, tikai to, kas ir tas, ko mēs domājam, kad sakam es, bet saprast un sajust, kas patiesībā es esmu. Ar lieliem burtiem kā. Tas ir rakstīts evaņģēlijos, kur Jēzus to saka. Es esmu. Un pie šī es esmu, ko saka Jēzus un ko saka Jēzus, to esam aicināti teikt arī mēs, pie šī es esmu var nonākt vairumā gadījumu piedošanu, bet tikai caur krīzēm, slimībām un zaudējumiem. Vairumā gadījumu, ne visos, bet vairumā. Tie, un es esmu par to līdz tie dziļumiem pārliecināts, ir mūsu dzīves lielākie skolotāji. Jā, nepatīkam skolotāji, ļoti nepatīkam. Bet tad es domāju, vai nav tā, ka tieši tie skolotāji, kuri mums skolā likās tie nepatīkamākie, kuri negvaldīja pa spalvai, kuri nelika augstākas atzīmes un nelaida mums cauri pa vieglo, ir te arī tieši tie, kuri kaut ko iemācīja. Jo skolotājs nav tas labais čoms, kas paliks apakšā spilvenu. Un tāpēc krīzes, slimības un zaudējumi šie mūsu dzīves neizbēgamie skolotāji ir lielie palīgi mūsu dziedināšanas ceļā. Arī tādā nozīmē, ka, protams, daži skolotāji par tādiem kļūst tāpēc, ka viņi stāv ēkā, kur sauc par skolu, un telpā, kur sauc par klasu. Bet ir daudz tādu skolotāju, kurus mēs satiekam citādāk, un kuri nemaz no sākuma tā neizskatās. Un tikai tad, kad mēs patiesībā izlemjam, ka šis cilvēks vai šī norise ir mans skolotājs, tad tāds tas par to arī kļūst. Jā, šie skolotāji krīzes, slimības, zaudējumi atrauj vaļā to visu, ko mūsu psihi ir centusies noslēpt, neredzēt, neatzīt, nobāst. Krīzes, slimība un zaudējumi mūs dara godīgus un beidzot piespiež runāt par to, kas un kur mums sāp. Un kā mēs to zinām, bieži tur tieši, kur sāp, tur slēpjas durvis uz to, kam ir jātop dziedinātam, vai ne? Gan ķermeniskā, nu tur, kur tev sāp, nu tur droši vien kaut kas nav kārtībā. Gan arī dvēseliskā nozīmē. Tas, kas sāp, nozīmē, tur ir kaut kas nevesels, arī dvēselē. Un ja mums nesāpētu, tad mēs jau viss būtu pagalam. Jo nespētu zināt, ka esam slimi un taču kaut kas ir jādara. Jā, varbūt tas nav tas godīgums, ko mēs izvēlamies ar labu prātu. Mēs labāk varbūt to visu neatklātu un dzīvot tikai vienā savā pusē, bet vienā brīdī sāpes kļūst neizturams un tev ir kaut kas jādara. Un ziniet, kaut kādā veidā, kad cilvēks ir krīzē, slimībā vai zaudējumā, šis no viņa starojošais godīgums viņu padara savā veidā ļoti simpātisku, ļoti atvērtu.
Tas ir kaut kas, ar ko šad un tad esmu saskāries strādājot slimnīcā. Ar kādu svētumu, eņģeliskumu, Dieva klātbūtni, kas ir sākusi starot tieši tāpēc, ka mūri ir sagrubuši. Lielie un varenie priekšteti izļodzījušies, konstrukcijas sagrīļojušās. Tas nebūtu nenozīmē, ka visi cilvēki krīzēs kļūst labāk, ar dažiem kļūst taisni pret tevi vēl ļaunāk, bet kopumā tomēr ir kāda labestība, miermīlīgums, akceptance, svētība, kas sāk mirdzēt tad, kad es iegājis dzīves turbulencē, krīzē, krēslā un tumsā. Man nav nekāda pētījuma pie rokas, kas to apliecinātu, bet esmu to neskaitāmas reizes redzējis, kā traģēdijā iemirdzās žēlstība. Jo krīze, slimība un zaudējums izgaiņā visas āršķības, nomaina prioritātes un pievērš tevi centram un kodolam. Tā vienkārši pārmet pār bortu tik daudz ko, kas iepriekš likās neaizstājams. Visi ego triki, varas ambīcijas, kas esi, ar ko brauc, kā dzīvo, kā ēd, kur strādā, cik pelni, tā vietā rodās kāda sakramentāla solidaritāte. Vai tā ir anonīmo alkoholiķu vai līdzatkarīgo grupu, vai intensīvās terapijas nodaļa vai tuvinieku zaudējušie un daudzi citi visi šie dzīves ielūzumi, zemestrīču izveidotie kanjoni, kuru dibenā ķepurojamies, tas viss mūs nevis attālina, bet pietuvina tam, kas mēs esam patiesi. Pietuvina visas esības jēgai, centram, svētībai, mērķim. Tas paradoksāli, bet tas ir novērojami, tas ir pierādāmi, tas ir fakts. Un tam nav nekāda sakara ar labu izskatu, manierēm, notierītām kurpēm un pareizi nostādīt balsu. Tātad ēnā paliek viss, ko mēs uzskatām par ļaunu. Un tāpēc ļauna mums šķiet arī paša ēna. Un tieši tāpēc mums bieži šķiet, ka morāliski pareizi, taisnīgi un ētiski atbilstoši ir visu, kas saistīts ar ēnu, ravēt valkā. Taču Jēzus mudinājums ir, kā to labi zinām, lai aug abi kopā, kvieši un nezāles. Jeb tas, ko mēs turam par nezālēm. Jo redziet, lauks jeb ir viens. Kvieši barojas no nezālēm, nezāles no kviešiem, un pagaidām vēl nevar zināt, kas ir kas. Zīmīgi, ka arī Bībeles pirmajās lapusēs mēs redzam šo ārkārtīgi intensīvo izskaidrošanos ar šo polaritāšu tēmu. Gaisma, tumsa, cietzeme, ūdens, saule, mēnesis, vīrietis, sieviete. Taču pirmajā Mozes grāmatā atrodamais otrais radīšanas stāsts runā nevis par to, ka tiek radīti divi cilvēki, kā tas ir pirmajā stāstā, bet par to, ka no zemes pīšļiem un Dieva dvašas tiek radīts cilvēks, viens veselums, nec vīrietis, nec sieviete, bet cilvēks. Un tad nāk šis stāsts par to, kā šis cilvēks tiek iegramdēts dziļā miegā un no viņa ribas tiek radīts sieviete. No šī veseluma kaut kas tiek izņemts un radīts par kaut ko, kas ir pats par sevi. Taču tas, ko jau Luters tulko kā riba, ebreju originālā ir cevā, kas nozīmē arī puse. Un cevā ir radniecīgs vārdam cev, kas nozīmē ēna. Vienotais veselais cilvēks tiek pāršķelts un sadalīts divos aspektos, kurus nosauc par vīrieti un sievieti. Un vai ne tāpēc? Tik daudziem vīriešiem alaži licies, ka sieviete ir daudz nelaimu cēlons. Un arī sievietēm tā ir licies par vīriešiem, ir tīpaši pēdējos 100 gados. Taču Bībeles stāstā šī sašķeltība vēl nav nostiprinājusies Ādama un Ievas apziņā. Līdz nāk čūska un saka, jūs atzīsiet labo un ļauno, un tas notiek, cilvēki nonāk šajā polaritāšu pasaulē un zaudē savu sākotnējo veselumu, savu ēdens dārzu. Un vairs nav savienot ar mērķi, ar viengabavainību, veselumu, kopainu. Un grēks, kurā tulkojums nozīmē netrāpīt mērķī,
Grēks kļūst par galveno cilvēku un cilvēces pazīšanas zīmi. Cilvēks nonāk pasaulē, kurā viņš atrodas joprojām, arī mēs, kurā sāk vilkt un sāk redzēt robežas. Labo un ļauno, pareizo, nepareizo, kviešus un nezāles. Bet vai aug abi kopā? Jo mums pieder ne tikai kvieši, bet mēs esam arī nezāles. Nē, mēs esam šis viss lauks, no kura pazīstam tikai vienu, iespējams, nevērtīgāko, mazāko daļu. Otrajā, vēl neiepazītajā lauka daļā, tīruma daļā, ir apslēpta manta vai arī pērve, bet varbūt iztrūkstošais grasas, bet arī varbūt kaut kur tur klīst pazudusi javs. Tas esmu es, es patiesais. Un tad dodos sev atrast un iemīlēt no jauna. Āmen.
Dievs, visu, ko esam saņēmuši, visu, ko esam devuši. Mēs Tev pateicamies, Kungs, un lūdzam Svētī, lai šī diena katram mums būtu nozīmīga. Lai šī diena būtu vērtīga. Jo tā ir Tevs dod, Tevs dāvināt laiks, kas mums ir bijis iedots, vienkārši tāpat. Laiks, kurā mums nav bijis kaut kas jāsasniedz, kaut kas jāuzvar, kaut kur jāuzkāpā. Laiks, caur kurī varēs tevoties Tavs bojums, Tavu gaisu, Tavu kādu. Mēs Tev pateicamies, ka Tev par visām dienām, par visiem laikiem un vainotiem par šo pasauli tik daudz kā labu teikt. Mēs gan mums redzam tik bieži, ka esi to. Mūs atzīst šī pasauli bieži vienē tik ļauna, tik ružiem pilna, mēs Tiem aizķeras mūsu prāts, sirds. Mēs Tev pateicamies, ka varbūt tāds vienīgais esam cies, ka šo pasauli redz kā labu. Kā tāda, kura ir Tavās rokās. Un vai kas tajā notiek šajā pasaulē, bet par milimetru tā nevar izkustēties no Tavām rokām, kuras to ietver no visām pusēm. Un arī iedzās šajā pasaulē cauri un stāvās cauri. Debes Tevs, mēs redzam tik daudz dūžus, ciklus šajā pasaulē tās norises, Un kas vajag ar to visu cīnīties, to apkarojam, labojam. Un kādā brīdī tu vienkārši ļaujam saprast, ka tie visi grūži, viss, ko mēs varam par grūžiem. Esam jūs paši, ir kaut kas no mums, kādas daļiņas no mums ir izkaisīts jums apkārt. Mēs tās pamanām, nevis kā mums pašus, bet kā kaut ko citu. Tāpēc mēs Tev lūdzām palīdz mums vispirms pievērsties laikiem savācijai. Un necēsties skatīties ar laiku uz citiem. Bet turties šajā cilvēkā, Atklājot, ka varbūt vairs kāds izskatās tikai no vienas puses. Bet no otras tas ir koks ar sapnēm, kur slēpjās mūsu patiesā būtība, patiesais sapots, kur mēs patiesi sapnējamies. Un tad, kad tas, ko mēs neredzam sevī, vairs to vairs, tad jūs par dzīvi koku. Sved mums pretī sen pazaudētajām vietējas dārzam, es piedzīvoju, cik neparasti paradoksāli būt tavs svētība, kur patiešām tieši cilvēkā tūs ir tādas apstākājas. Ja man šo likumu saskatīt un sardzēt arī mums pašu cīnēs. Ja mums atklāt mūsu dzīves īstos skolotājus, lai mums ļauties visam, ko ir šajā dzīvē drīkstē iemācīties. Tā visam, kas mūs ir padarīt par cilvēkiem, kas ir svētības pilni. Un arī tad, kad piedzīvo grūtības un bērns, Paliek svētībā Tavs klātbūtnes bezgalīgā cerībā. Tu, kungs, esi
visos un visā, iekšā visā un cilvēks. Tāpēc mēs varam paloži notroši, kas Tev līdzīgs nav paļauties. Tev var nosacēt visas lietas, arī to, ko nezinām un nesaprot. Ja mēs drīkstam nosacēties nezināmajam un nesaprotamajam, jo Tu mums esi, mūsu spēks, mūsu palīgs. Mums stiprā pilsa, uz ko mēs varam paļauties. Kungs svētī cilvēkus, kurus mēs saucam, ir mārdos Tavā priekšā. Svētī dzīvos un mirušos. Svētī nākošos un necīnošos. Svētī kungs mums viss kopā, ka mēs varam kalpot Tam, bet patiešām šī pasaule kļūst par Dieva valstību.